Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijā šovakar vēl viena pirmizrāde. 20. Gadsimta sākums un karā plosītā zeme uzdrošinās sapņot par savu valsti un likumdevējam jābūvē valsts pamati, jāveido jauna, moderna valoda un jāspēj radīt arī konstitūciju. Dokumentālā filma Sapnis par valsti Satversme Latvijas televīzijas pirmajā kanālā būs skatāma šovakar, bet uz sarunu šorīt mēs esam aicinājuši mūsu kolēģis. Filmas idejas autori Jodīti Čunku un filmas režisori Daci Koku. Labrīt. Labrīt. Labrīt, kolēģi. Jūs šeit redzēt. Jā, svētku nedēļā un šajā rudenī tiešām aprit 100 gadi. Kopš pieņemts un spēkā stājies Latvijas pamatlikums, kas tad nosaka valsts iekārtu un arī šo personas attiecības ar valsti. Judīte, nu, tas jautājums noteikti ir par to, ka kas tad sākotnēji pamudināja veidot filmu tieši par šo tēmu, tieši par mūsu pamatu Satversmi. Protams, ka simtgade un tojoties parasti novembra svētkiem, tad reizēm redakcijā jautā, nu kaut ko vajadzētu tak uz 18. novembra uz Lāčplēša dienu, kaut ko vajadzētu kādu sižetu sagatavot, lai pastāstītu kārtējo vēstures lapusi, bet katru gadu kļūst aizvien grūtāk. Katru gadu ir kļūst aizvien grūtāk, jo, protams, nav jau vairs to notikumu aculiecinieki, bet, ja labi, pameklē, piemēram, periodikā arhīvos var atrast diezgan daudz pērles, un tā radās doma, ka tomēr ir 100 gadu un kaut kas jāuztais. Un tās pērles savirpināt vienā virtenē, režisāra uzdevums. Nu, vēl jau pirksti ir tulznās, un tie uzpirksteņi nav nolikti, jo tās pērles vēl drusku varās joprojām. Nekas jau nemainās, vai ne? Ēters taču ir tikai vakarā. Un jā, nu to pērļu ir patiesība sakot, man ļoti patika viena filmas varoņa vēsturnieka teksts par to, ka mēs joprojām neesam izpētījuši paši visus tos materiālus, visas tās pērles, kas mums ir. Un paldies Dievam, kas Satversmes sapulces apkopēja, neizmeta visus miskastes. Jo visas šī mazās skrandiņas, lapiņas, ieteikumi, priekšlikumi, visa tā, tas viss ir joprojām saglabāts, aplūkojams, izpētāms. Un varbūt kaut kur arī tas slavenais Satversmes oriģināls tur čupā ir iejūtis. Skatītāji, noteikti jautājums, kāpēc tāds vārds Satversme ir izmantots tolaik? Ai, tas... Es tagad domāju, Dats, vai mēs atklāsim to slapu? Nē, mēs viņu arī skatāmies. Nē, to mēs saglabāsim. Bet filmā būs atbildes to jautājumu. Jā, ir. Labi, bet ir. Vai var atklāt to, vai toreiz bija kādi strīdi par to, kas tad Satversmē ir jāiekļauj? Un cik daudz tādu strīdu bija? Strīdi bija, kā jebkurā lietā, un iedomēties, tā ir valsts, kas tikko dibināta. Mums nav paša pamata, kā mēs dzīvosim, kāda mums būs valsts, kā mēs dzīvosim, darbosimies ikdienā, kā strādās mūsu iestādes. Nu, lūk, un par katru šo jautājumu bija strīdi, bet nu, strīdi, protams, bija tādi strateģiski bija par tādiem trim, par to Latgali, vai Latgali mēs, kā mēs konstitūcijā Satversmē noformulējam Latgali, tad valsts prezidents, kā mēs viņu vēlēsim, kā sauksim, kā dažādas politiskās partijas vienojās. Un, protams, arī trešais jautājums, arī, kas nu bija trešais, es jau piepēkšņi piemirsu to steigu. Katrā ziņā, ziniet, kā nav, ir vecais teiciens un nav nekā jauna šai pasaulē. Jā. Ir viss tas pats, ir visi tie paši strīdi, ir visi tās pašas politiskās intrigas. Joprojām nekas nav mainījies, arī ģeopolitiski blakus ir naidīgā Krievija, kura visu laiku mēģina arī kaut kādas savas spēles spēlēt. Tā kā nav nekā jauna šai pasaulē. Ja mēs paskatāmies uz mūsu Satversmi un salīdzinām to ar citu valstu pamatlikumiem, kā mēs izskatāmies? Ekspertu vērtējumā mēs esam unikāli, tāpēc, ka mums ir viena no vecākajām Satversmēm tiešām. Mums šķiet 100 gadi, un kas tad mums ir, cik mēs paši esam pieredzējuši, kāda ir mūsu paša pieredze, ja, kopš neatkarības atjaunošana 30 pāri gadi. Bet 100 gadi... Tā daudzām valstīm tik daudz nav, un Eiropā mēs esam tieši ar to, un mēs esam ļoti, ļoti konspektīvi, vai ne? Lakoniski. Lakoniski, jā. Kā eksperts saka, ka pat ekstrēmi skopi, kad Satversmes veidotāji varētu būt twitterotāji izcili, jo Satversmes panti ir tvīta formā rakstīti, un viņi ir absolūti unikāli, un joprojām pēc 100 gadiem piemēroti jebkuras problēmas atrisināšanai. Tu vari viņu iztulkot un risināt ar
100 gadu veciem, tu vari risināt auto, interneta, datu drošības lietas. Tas ir neiespējami, ko viņi ir izdarījuši. Jā, satversme noteikti ir arī tās grozīšanas kārtība, un satversme ir laika gaitā arī grozīta. Vai šī filma meklē atbildi uz to? Nu, zinām, ka Rīga nekad nav gatava, vai satversme vienmēr ir gatava? Jo ik pa laikam taču parādās runas, ka vajadzētu kādu pantu. Paldies Dievam, nē. nē. Konstitucionālo tiesību eksperts Jānis Pleps dod atbildi arī uz šo jautājumu, bet es domāju, ka gluži es arī jautāju viņam, vai tiešām satversme ir gatava, vai tas mūžīgais jautājums, vai Rīga ir gatava, vai satversme ir gatava. Un Plepa kungs tad arī pateica, ka viss ir mūsu rokās, cik mēs būsim paši gudri, tik gudri arī būs mūsu satversme, un arī satversme faktiski, Tātad, vai sabiedrība ir gatava satversmēt? Tieši tā, vai sabiedrība ir gatava, vai tu esi gatavs vairāk par karodziņu piesprāšanu, vai es esmu gatava vairāk par svecītes nolikšanu, ja? Vai es esmu atbildīga, vai man nav viena alga par kaut kādām nelikumībām, netaisnībām, bet nevis pret mani kā pret fizikas personu, bet pret valsti, pret mums visiem, vai ne? Jā. Pavisam īsi, saturs, protams, ir karalis, bet forma arī ir svarīga, un kā ar vizuālo materiālu šajā filmē? Es gribētu teikt ļoti lielu paldies Dacei. Un tu vēl neesi redzējis. Datorgrafiķei, Livijai Tilgasei. Vakarā piezvan man un šito pasaka. Livijai Tilgasei un arī video inženieriem Edmundam Rimšanam, kurš komanda ir perfekta. Man šķiet, ka būs vizuāli, man liekas, būs ļoti skaisti, jo to, ko es esmu redzējis, tas ir... Nu, ļoti, ļoti jauki. Bet, Daci, tad tu neaizmirsi pacelt to tālruni, kad Judīte zvanīja. Nē, es kādreiz nomutēšu. Nu, ko, intriga ir atklāta, nedaudz atklāta ir palikusi, tāpēc jāskatās šovakar LTV 1 19.30 dokumentāla filma Sapnis par valsti satversme. Un es saprotu, ka Daci vēl liet tās tulznes mazliet paberst, ja? Vēl ir laiks. Nu, veiksmīgi. Paldies šorīt par sarunu mūsu kolēģi Judīte Čunk un arī filmas režisora Daci Koklis šorīt pie mums.